Mīļie draugi, kā jau parasti iesāksim ar norādījumu, ka arī šis meditācijas vakars tiek filmēts, ierakstīts un būs pieejams vēlāk mūsu mājaslapā, tā kā ņemiet to vērā. Bet tas temats, par ko es gribētu šovakar mūsu kopīgajās pārdomās pakavēties, būtu liekam zem virsraksta rūpes par dvēseli. Rūpes vai prasme rūpēties par dvēseli. Un šovakar konkrētāk es gribu vispār parunāt, kas tas ir un kāpēc tas ir svarīgi. Un tad varbūt kādā nākamajā reizē vēl pie tā apstāšos mazliet detalizētāk. Bet tādam nelielam ievadam mēs esam aizvadītajās nedēļās daudz runājuši par lielo tēmu garīgās prakses. Un atcerieties, tur tas galvenais pieteikums bija tāds, ka cilvēki visos gadsimtos, visos laikmetos, visās kultūrās ir meklējuši zināmus praktiskus paņēmienus, ar ko veidot savu iekšējo dzīvi, iekšējo pasauli. Un kā es to šodien mēģināšu parādīt, šīs tā saucamās garīgās prakses nebūtu nav tikai garīgas, ja mēs labi saprotam nošķīrumus, tad, piemēram, garu un dvēseli, par ko mēs šodien arī runāsim. Tās ir prakses, kuras varbūt pat mazliet vārdos nepateiktā, tādā kā pa sētas durvīm ienākošā veidā, ir faktiski rūpējušās par cilvēku kopumā, par to, lai mēs iekšēji justos spēcīgi, lai mums gribētos dzīvot. Bet par to, kas tas īstenībā ir, pie tā mēs vēl atgriezīsimies atpakaļ. Bet tātad es gribētu šodien iezīmēt šo tēmu par dvēseli, par dvēseles aspektu mūsos un par to, ka pēc ir ļoti svarīgi tam pievērst uzmanību. Un šeit atkal nav nekā īpaši jauna, arī pašu Kristu mēs varētu citēt. Viņam ir daudz ļoti svarīgas pasāžas, bet viena no tādām ir, kur viņš runā tieši par dvēseli, grieķu valodā psihē. Un droši vien viens no slavenākiem teicieniem ir tas, kas tiek lietots arī iesvētības gadījumos, kur viņš saka apmēram tā, ja kas savu dvēseli vai dzīvību grib paglābt, tātad respektīvi paturēt sev, tas to pazaudēs, bet kas to atdos manis un evaņģēlī dēļ, tas to izglābs. Un tad viņš turpina, ko tas cilvēkam līdz, ja tas ir iemantojis vai ja tas iemanto visu pasauli, bet tas pazaudē savu dvēseli. Un jautājums tā tad ir, par ko viņš šeit runā, par šo aspektu mūsos. Jo mēs esam daudz runājuši par garu, pneumā. Gars, kā tātad, nu, šī mūsu apziņa, šī mūsu spēja apzināties lietas. Bet šeit Jēzus īpaši pievērš uzmanību dvēselē, un viņš saka, ka, citiem vārdiem sakot, mēs kādreiz nemākam par šo dvēseli rūpēties, mēs gribam it kā viņu paturēt, bet finālā mēs viņu pazaudējam, un tad viņš saka, ko tas līdz cilvēkam, ja viņš ir iemantojis visu kaut ko, bet ir pazaudējis šo dvēseli. Jautājums tātad, kas ir šī lieta, dvēsele? Un, protams, šeit definīcijas varētu būt ļoti dažādas, un tā ir viena problēma. Proti garīgajā literatūrā vārdi un jēdzieni tiek lietoti daudz brīvāk nekā, piemēram, zinātniskajā literatūrā tas ir pierasts. Tam iemesls ir tāds, ka vismaz senajā pasaulē cilvēks par šiem jautājumiem mēdz domāt tādā, nu, vairāk simboliskā, tēlainā veidā. Un līdz ar to, piemēram, daudzi tādi darbi, teksti, kur tiek runāts par cilvēka iekšējo dzīvi, garīgo dzīvi, dvēseles dzīvi. Es viņus aicinātu jums vairāk uztvert kā gleznas, nevis kā kāds skaidrs, filozofiski precīzus vai zinātniski precīzus traktātus. Un, ka jūs zināt, tad, kad cilvēki glezno gleznas, tad viņi var vienu un to pašu sižetu, vienu un to pašu tēmu uzgleznot dažādā ļoti atšķirīgā veidā, un droši vien būtu ļoti muļķīgi mums pretstatīt vienu gleznu otrai. Un teikt, reku, šeit mākslinieks Jēzu pie svētā vakarēdiena zīmēja šādi, un šeit kāds cits mākslinieks viņu zīmē savādāk, un līdz ar to viens no viņiem zīmē nepareizi. Tad, kad mēs saskaramies ar mākslas pasauli, tad tur jēdziens nepareizi droši vien nebūs tas īstais. Varbūt mēs varēsim runāt, cik
kaut kādā ziņā viengabalains ir šis vēstījums, mēs varēsim runāt par dažādiem izteiksmes līdzekļiem, salīdzināt dažādas versijas, bet tur katram būs sava vērtība. Un līdzīgi tas ir ar šiem senajiem garīgajiem traktātiem. Mēģināsim to saprast, ka gandrīz visi vārdi un jēdzieni, kas tur ir tikuši lietoti, no viena teksta uz otru mēdz ļoti atšķieties, un tas rada mūsos lielu sajukumu. Tas tā tiešām ir. Un tas, ko es šovakar izdarīšu, atkal būs kārtējā glēzna, respektīvi. Tā būs kārtējā versija. Es nepretendēju uz to, ka es tagad izsmelšu jautājumu, kas ir dvēseli. Bet es aicinu vienkārši jūsu acu priekšā iztēloties kaut kādu vienu skatījumu uz mūsu dzīvi, kas atkal varbūt palīdzēs jums un mums visiem kopā ieraudzīt, manuprāt, kaut ko ļoti būtisku. Un tāpēc šī vakara kontekstā es par dvēseli gribētu runāt, kā par kaut ko, kas ir tas īpašais un neatkārtojamais, kas kādai konkrētai lietai, parādībai vai cilvēkam piešķir viņa savdabīgo, tātad lūk šo neatkārtojamo, unikālo dzīvi vai dzīvību. Ideja tāda, ka dvēsele atkal ir ļoti grūti viņu definēt, tas ir tas, kas kaut ko padara par to, kas tas ir. Tas vienmēr ir kaut kas konkrēts, visbiežāk saistīts ar visām mūsu maņām, ar to, kā mēs uztveram lietas. Bet tātad dvēsele ir dzīve tajā dzīvē tik ļoti raksturīgajā, vienmēr konkrētībā, vienmēr tajā atšķirīgajā, unikālajā konkrētībā, kurā visas lietas šajā pasaulē un mēs taiskaitā pastāvam. Dzīve, kura mūs padara dzīvus. Un to ir ļoti vēlreiz grūti tā nodefinēt un varbūt pirmā brīdī saprast, tāpēc uzreiz ķersimies pie dažiem piemēriem. Un viens piemērs būtu tāds, ka jūs iedomājaties kādu vecu, senu māju, piemēram, kur cilvēku ģimenes ir dzīvojušas ilgus gadus desmitus, varbūt pat gadus simtus. Un jūs zināsiet, ka katrai šādai vecai celtnē, vecai mājai, ir, lūk, tas, ko es gribētu šovakar kontekstā nosaukt par dvēseli, ir tā viņas īpašā noskaņa, vēsture, līdz ar to arī ietekme, liktenis varētu pat sacīt, savs liktenis. Proti, šī vieta asociējas ar noteiktām krāsām, ar noteiktām smaržām, čīkstošām kāpnēm, ļoti interesantu kaut kādu vienu aspektu vai citu vietiņu, kas kādam ir bijusi ļoti mīļa un tā tālāk un tā joprojām. Un tad, kad mēs nonākam šajā mājā, ir īpaši tie cilvēki, kuriem tas ir bijis nozīmīgi, kur viņi ar viņu ir bijuši saistīti, viņi uzreiz pazīst tās, tā ir šī māja. Viņa ir atšķirīga ar šo. Viņa ir īpaša tieši tāpēc, ka viņa ir kaut kādā ziņā viena un vienīgā. Un jo šai mājai viņas dvēseli ir izteiktāka, viņas unikalitāte ir izteiktāka, jo šī miedarbība starp māju un viņas iemītniekiem ir spēcīgāka. Proti, jo nekļūdīgāk mēs viņu atpazīstam, jo nekļūdīgāk viņi ietekmē mūs, un jo vairāk savukārt mēs attiecamies, iespējams, pret šo mums svarīgo vietu, arī dzen īpaši ar noteiktu iekšēju attieksmi. Jūs noteikti zināt, ka ir starpība starp lietu, kas jums ir mīļa, un starp lietu, kas jums neko neizsaka. Starp lietu, kura ir kaut kādā ziņā vienīgā, un jūs ļoti labi saprotat, ka, piemēram, ja šī lieta aizies bojā, tad aizies bojā vesela milzīga atmiņu un sajūtu pasauli. Un starp lietu, kuru jūs varat nopirkt tuvējā suvenīra veikalā, kur vienkārši tādas lietas karājās nepārtraukti tur garās rindās. Mums katram ir kaut kas, kas mums ir īpašs. Un ja varbūt piemērs ar savrupu māju, kurā dzīvo ģimene, jūs nepārliecina, jo katram mums varbūt mazliet cita pieredze, tad, piemēram, ir vēl viena parādība, ko droši vien cilvēki, kas ar garīgumu sevi asociē vairāk pazīst, piemēram, ir svētas vietas, baznīcas, īpaši garīga centri, bet kaut vai, piemēram, tās pašas baznīcas. Lūk, atkal tu ieeji, tu jūti, tas ir kaut kas unikāls. Tie, kas uzmanīgi esat klausījušies šajās vakaros, jūs jutīsiet, ka kādreiz es pats esmu lietojis jēdzienu gars, lai raksturotu to, kas
kaut kādā ziņā ir atšķirīgs. Piemēram, sacīdams, ka katrā uzņēmumā, katrā kolektīvā ieejot, tu jūti viņa garu, tu jūti to stilu, kā tas notiek. Un jūs redzat, ka, protams, mēs zīmējam mazliet dažādi katrā gleznā šīs krāsas, bet es gribētu paskaidrot, kāpēc es šoreiz lietoju vārdu dvēseli. Tāpēc, ka mēs tūlīt nonāksim pie stāsta par mums kā cilvēkiem. Un mums kā cilvēkiem ir svarīgi nošķirt sevī un iemācīties ar laiku varbūt atšķirt sevī to garu, kas mūs padara par kaut kādas, teiksim, ticības, kopības dalībniekiem. Jā, kas arī ir savs stils, kas ir arī sava, nu, kā lai pasaka, savu veida pieeja lietām. Bet tā ir mūsu vienojoša ar kaut ko. Lai jūs to nošķirtu no tā, kas ir tas specifiski mans, tas specifiski vienīgi man piemītošais, kas ir, lūk, šī mana dzīve, mana psihē, mana dzīve un dvēsele. Tas ir ļoti interesanti, ka ne tikai grieķu valodā, bet daudzās citās valodās šie divi jēdzieni, dzīvība un dvēsele, ir ļoti cieši saistīti. Un, sapcīt, arī latviešu vārds dvēsele, kā jūs zināt, nāk no vārda dvest, dvaša, kas ir saistīts savukārt ar šo faktu, ka kamēr mēs elpojam, tamēr mēs esam dzīvi, mēs esam pie dzīvības. Bet tātad, piemēram, runājot par šiem te baznīcām vai kaut kādām citām celtnēm, vai ne, varētu taču tā būt, jūs varētu vismaz teorētiski tā iedomāties, jums pašiem tas tā nav noticis, ka noteiktas vietas jūs uzrunā, kā mēs cilvēks sacīt vairāk. Viņas kaut ko jūsos sakustien. Viņas kaut kādā brīdī aiztar kaut kādas stīgas manī, par kuru esamības pat īsti nezināju. Es ieietu iekšā un es jūtos savādāk. Nekā var būt, ja es ieietu kādā citā vietā, kurai ir cita dvēsele, kura mani mudina līdz ar to uz pavisam citām idejām, uz pavisam citiem iekšējiem pārdzīvojumiem. Cilvēki, aizsteidzoties visam priekšā, mūsdienās ļoti ilgojas īstenībā pēc situācijām un attiecībām, kurās šis dvēseliskais līmenis parādītos, jo mēs dzīvojam ļoti tehnizētā laikā, šo te gatavo vienādo atbilžu, ļoti gatavo vienādo štancēto lietu laikā, un tas rada mūsos ļoti lielu problēmu, jo tāpēc, ka, ja tu dzīvo pasaulē, kura ir bezpersoniska, lūk vēl viens vārds, kā raksturot lietu, kurai ir vai attiecīgi nav dvēseli, Ja mēs lietojam, ja mēs dzīvojam pasaulē, kur ir bezpersoniski, kurā ir kaut kādas lietas, ar kurām mums nekas neasociējas, un cilvēku un attiecības, kuros mēs esam tehniski, tad nebrīnīsimies, ka arī mūsu dvēseli cieš. Jo mūsos ir šis līmenis, kurš ļoti, ļoti grib dzīvot pa īstam, un dzīve, kā es sākumā minēju, vienmēr ir ļoti konkrēta. Pirms kādu krietnu laiku vienā no meditācijas vakariem, es to vienkārši labi atceros, es tā kā garām ejot pasūdzējos par to, ka tad, kad mēs ieejam veselā virknē Rīgas, bet ne jau tikai Rīgas kafejnīcu un krodziņu un tam līdzīgu vietu, tad mēs redzam, ka lielākā daļa no viņām mūsdienās ir piepildīta pilna ar antikvāru priekšmetiem. Es ieeju antikvārī laikalā, tad tur ir visādas veci gludekļi un lampas. Tad, kad es ieeju krodziņos, ļoti bieži man ir līdzīga iespēja saskatīt tur kaut kādus pie sienas pieliktus vecus ratu riteņus un sazinu ko. Un es ļoti labi zinu, ka dažkārt šie priekšmeti pat nav īsti līdz galam, respektīvi tur ir viņi izgatavoti samēra nesen, bet viņi ir uztaisīti tā, lai viņi izskatītos, ka viņi kaut kādā ziņā sen. Respektīvi, kas tur notiek ir? Ka mums ir apriebušās tās štancētās lietas. Nu, iedomājies, tu ieeji vienkārši kafejnīcā, tur ir kaut kādi dzels galdi, vai ne? Nu, kaut kā neveidojas tur tā iekšējā sajūta tāda. Līdz ar to tev patīk, ka tur ir kaut kādas tādas lietiņas, kuras tu ļoti tā kā, nu, vismaz vizuāli izskatās, ka tu saproti, viņas ir kaut kādā ziņā katra pati par sevi, viņas ir kaut kādā ziņā unikālas. Un līdz ar to, es domāju, ka tas, kas šeit notiek, ir, ka tiek radīta vai vismaz intuitīvi mēģināt radīt šī noskaņa, šī dzīves garšas izjūta, vēstures smarža, romantika, vienalga, kā jūs to nosauksiet. Ko es šovakar gribētu pamazām likt zem šī vārda dvēseli? Ka respektīvi
Nav stāsts par to, ka mēs šeit runātu par kaut kādiem garīgiem jautājumiem. Un tādā ziņā, kas ir labs un kas nav labs, un kas nāk no Dieva un kas nāk no sazin kurienes. Te ir runa par to, ka mēs gribam justies dzīvi. Un mēs gribam, lai mūsu attiecības ir īstas. Un īstas attiecības man var rasties tikai tad, kad tas otrs, ar ko es tās attiecības veidoju, kaut kādā ziņā ir īpašs priekš manis, un es esmu īpašs priekš tā otra. Respektīvi, mēs visi ilgojamies pēc kontakta dvēseles līmenī. Pamēģiniet vienkārši šovakar to uztvert, vispārināt. Mēs ilgojamies nevis pēc kaut kādām tehniskām attiecībām, kuras tai skaitā eventuāli runātu par garīgiem jautājumiem, varbūt, vai ne par dievišķām lietām. Bet mēs ilgojamies pēc dzīva cilvēka. Un, ja es gribu nebūt vientuļš, tad man ir vajadzīgas attiecības, kurā man pretī ir dzīvs cilvēks. Un šajā gadījumā dzīvi cilvēki, visi cilvēki dzīvi, ne, izņemot tie, kas ir nomiruši. Bet dzīvs cilvēks šajā gadījumā nozīmē īpašs, unikāls, neatkarīgs, nu tāds, kur es redzu, ka tur ir kaut kas, nevis kārtējais šablons, nevis kārtējais imidžs, ko kāds rāda. Es gribu just, ka tur ir kaut kas īsts apakšā. Un tieši tas ir tas, ko mēs šobrīd pasaulē izjūtam kā milzīgu, manuprāt, problēmu. Varbūt nevienmēr spējot to nosaukt vārdos. Proti, mēs ilgojamies pēc dzīves, kurās mēs šo dvēseles stīgu sevī un citos lietās un būtnēs un cilvēkos varētu sajust. Pie tam ļoti interesanti, ja jūs pavērojat dzīvajā dabā, tas ir dziļi ielikts iekšā. Dzīvajā dabā nav štancētu lietu, tikpat kā nav štancētu lietu. Mums vajadzētu ļoti piepūlēties, lai mēs viņus atrastu. Nu, jūs teiksiet, nu nezinu, nu, droši vien, ka var atrast kaut ko. Bet, piemēram, nezinu, katrs koks, kas auga, Na, viņš ir atšķirīgs, ja vien mēs viņā ieskatāmies, un daži ir ļoti atšķirīgi un ļoti īpaši. Un kādreiz ļoti interesanti vērot, piemēram, braucot pa Latvijas laukiem, kas ir pārsteidzoši tukši bieži vien, tad tur tu var redzēt kaut kādu vecu māju vietu, un tur blakus ir koki, kas aug. Un tu redzi, ka viņiem katram ir savs raksturs. Viņam ir sava kaut kāda īpatnība. Un ar savu īpatnību viņi veido šīs vietas īpatnību. Viņi veido šīs vietas kaut kādu lūk dvēseli, viņas konkrētību un unikalitāti. Ja. Tāpēc sapratīsim, ka šī jēdziena dvēseles pretstats nav viss, piemēram, akmens, jo, nezinu, arī akmeņiem vai, piemēram, kaut kādām klintīm vai kalnam var būt sava dvēsela, proti sava dzīve un savs liktenis. Bet dvēseles pretstats ir tieši šīs abstrakcijas, tehnizētās, štancētās un līdz ar to no mūsu puses distancētās, vairs neatšķiramās, vienveidīgās parādības. Ja. Kaut kādā ziņā viens no tādiem priekš manis spilgtiem piemēriem ir jau garām ejot pieminētās, nu, es teicu suvenīri, bet tikpat labi man, piemēram, liekas kādreiz rotaļlietas. Es nezinu, vai jūs esat to pamanījuši, bet man kādreiz ir nācies redzēt seno laiku rotaļlietas. Un es saprotu, ka viņas ir bijušas, varbūt, par dažas ļoti izstrādātas, ja mēs runājam, tur, nezinu, pa augstiem plauktiem. Bet dažkārt mēs redzam, ka tās ir bijušas samērā vienkāršas lietas, ko bieži vien paši rotaļi, tie, kas augst pēc rotaļām, paši ir veidojuši un tā tālāk. Un tu redzi, ka katra tā lieta ir absolūti viena, vienīgā. Un iepratī tam tu ieeji veikalā un tu redzi, tur ir vienkārši, zin kā, nu, visiem slinkums, tur ir vienkārši kaste. Kastē ir iebērts plastmasas maisiņos kaut kāds, es nezinu kas, rotaļlieta, plastmasas, piedodiet, štrunts. Ja? Un viņš tur tie štruntiņi ir salikti tādā lielā kastē, un tu vari paņemt viņus. Tāpēc, ka viņi ir lēti. Tāpēc, un kāpēc viņi ir lēti? Tāpēc, ka neviens nekad nav pat viņiem virsū skaties. Tā aparāts ir vienkārši viņš izšoncējis, otrs aparāts viņas ielicis maisos, un šitas ar visu maisu ir atnācis un iebērs tai kastē. Nē, okei, okay, viņš ir krāsains. Saprotat, tas, kas tas ir?
Viņš ir krāsains, viņš pat mazliet asociējas ar filmām, kuras bērns ir redzējis. Ja? Bet patiesībā kaut kas pietiekam bezpersonisks. Un, ja es tā mazliet padomāju, tad vienīgais veids, kā tas kļūst personisks, ir, ja tam bērnam kaut kādiem asu dēļ. Tagad šī lietiņa ir vajadzīga, labi, viņš atnes viņu mājās. Patiesībā tad viņam ir jāiegulda milzīgs laiks attiecībās ar šo jocīgo plastmasu izstrādājumu, lai pakāpeniski viņu padarītu par kaut ko īpašu. Un bieži vien, ja tur kaut kāda kā ir nolaust vai noskrāpēts kaut kas, vai tur, nezinu, kaut kas ir pārtaisīts, uztaisīts, tad tas kļūst kaut kas interesants, tas kļūst kaut kas unikāls, tas kļūst kaut kas īpašs. Tas ir tas mans Alvas Zaldātiņš, tas ir tas mans Štruntiņš, kuram ir klāt mazliet kaut kas no manas dvēseles un no manas dzīves. Bet lielākoties, protams, mums nav laika tam pievērst uzmanību, un tā vietā, lai mēs attīstītu sevī šo lietu un tās attiecības ietu dziļumā, mēs vienkārši to mantiņu 10 minūtes paturam rokās, mēs viņu noliekam plauktā vai kaut kur citur, un mēs vienkārši skatāmies uz nākamo. Un patiesībā tas iemesls, kādēļ ļoti bieži manas pieminētās rotaļlietas ir saistītas ar šiem filmu tēliem, ir tieši tāpēc, ka tur ir tā vismaz kaut kāda asociācija ar kaut ko dzīvu. Tad man liekas, ja man tā lietiņa būs, tad es būšu pieslēgts pie tā, ko es esmu tur redzējis, kur tie dzīvie filmas varoņi kaut kādā ziņā man ir uzrunājuši. Respektīvi, es gribu teikt, ka cilvēks ir nācis no dzīvās dabas. Un dzīvajā dabā štancētas rotaļlietas nav atrodamas. Dzīvajā dabā katrs akmentiņš ir savādāks. Un daži īpaši savādāki. Un tad mēs viņus izvēlamies. Un tad mēs viņus atrodam. Mēs ejam gar jūras krastu, mēs atrodam akmentiņu, mēs atrodam kliemežvāku. Un ja tas vēl ir saistīts ar noteiktu kaut kādu brīdi vai posmu mūsu dzīvē, tad mēs varam to īpaši paņemt līdzi un mums tas īpašā veidā kaut ko nozīmē. Mēs tātad ilgojamies pēc šī te dzīvuma, īstuma. Un, kas ir ļoti svarīgi, mēs ilgojamies šo īstumu un dzīvumu, miļie draugi, atklāt arī paši sevi. Un tas ir tas stāsts, ko es gribu šodien īpaši celt jūs priekšā. Katrs no mums mēs gribam justies dzīvi. Mēs gribam justies unikāli. Šādā ziņā vērtīgi. Mēs gribam piedalīties šajā pasaulē. Un, ja mums tas nav, mēs nīkuļojam un ejam bojā. Lūk, ja mēs runājam par cilvēku, tad mēs parasti vismaz no kristīgā viedokļa sakam miesa, dvēsele un gars. Un jūs zināt, ka judeo-kristīgajā tradīcijā īstenībā šies sadalījums ir bijis daudz smalkāks. Tur vismaz 7 dažādi līmeņi tiek izšķirti, bet par to šovakar varbūt nē. Bet miesa, dvēsele un gars, tad miesa, tas ir tas, tā vieta, kur notiek mana dzīve. Tas ir tas, tā ir tā dakts. Uz kuras tā uguns turās un kas nodrošina vispār to, ka tā uguns var būt. Mūsu dvēseli ir pati šī liesma, kas tur tajā miesā ir tā dzīvība, tā konkrētība, tā kustība, tas īpašais, kas mūsos ir, kas padara mūs par to, kas mēs esam. Un tad ir mūsu gars, mūsu apziņa, kas to visu apzinās, un kas tai skaitā izdara visādus spriedumus, tai skaitā vērtības spriedumus par to, vai tas ir labi vai nav labi, vai tā vajag vai nevajag. Un tad attiecīgi tas bieži vien ir tas, ko mēs, teiksim, baznīcas vai reliģijas kontekstā kopjam un attīstam. Mēs mācam cilvēkiem, kā ir pareizi un kā vajag dzīvot un kā nevajag dzīvot un ko vajag darīt un ko nevajag darīt. Bet mēs aizmirstam vienu lietu. Ka, ja tu gribi uzcept olas, tad tur ir vajadzīgas 3 lietas. Pat tā ola un, protams, panna, uz kuras viņa stāv. Tad ir vajadzīga liesma. Labi, elektriskais, labi. Bet, paiesim solīt atpakaļ, atkal pie dabas. Tur ir vajadzīga tā uguns. Un, lai tā uguns būtu, ir vajadzīga malka. Un te ir tas, kas ir cilvēks. Malka ir mūsu ķermenis, bez tā dzīvība nav iedomājama. Ķermenis vien, ja viņš ir apdzisis, ja viņš ir beidzis funkcionēt, kaut kādā ziņā ir beidzis funkcionēt, bet šajā ķermenī notiek nepārtraukts process. Un tas ir, kas ir tā dvēsele, kas mūsu iekšējā pasaulē izpaužās kā mūsu sapņi, tēli, viss kaut kas, kas tur mūsos notiek, emocijas, izjūtas un tā tālāk. Un tad ir gars, kas to visu redzēdams, pieņem kaut kādus savus lēmumus un izdara savus izvēles.
Bet tas, ko es šovakar gribu jums likt pie sirds, ir, ka mūsu dvēsele, kur ir nesaraujama saistīta savukārt ar mūsu ķermeni, ar mūsu konkrēto fizisko vēlreiz dzīvi šajā pasaulē, ir tā, kas atbild par mūsu dzīvības spēku kā tādu. Un tieši šī dvēsele, šī dzīvības izjūta ir tā, kas padara iespējamus arī visus tos mūsu lieliskos garīgos, šajā gadījumā šos ētiskajos un tā tālāk uzstādījumus un vērtības, par kurām mēs tik bieži runājam. Ar to es gribu jums teikt, ka mums ir jāmācās rūpes par mūsu dvēseli. Respektīvi, pirms tu vari būt garīgs, tev jābūt dzīvam. Pirms tu gribi sasniegt zvaigznes, tev ir vispirms kaut kādā ziņā nepieciešams spēks. Ja tu gribi tās olas uzcept, tev ir vajadzīgs uguns. Tu nevari viņas uzcept bez šīs uguns. Un mēs dažkārt to aizmirstam. Mēs ļoti smagi to aizmirstam. Un izlaižam no redzesloka. Un esam ļoti garīgi, vai atkal ļoti ķermeniski, bet mēs nemākam būt dvēseliski. Un mēs nemākam dvēseles valodu. Mēs nemākam saprast, kas tas vispār ir. Jūs redzat, kā es te mocos un rīstos, mēģinādams vispār pateikt, kas tas ir. Nemaz nerunājot par to, ka būtu ļoti vienkārši kaut kādā ziņā šīs rūpes par mūsu dvēseli realizēt. Šo jēdzienu rūpes par dvēseli mūsdienu tādā kontekstā jau pirms krietni brīži ienes autors vārdā Tomass Mūrs. Un svarīgi viņu nejaukt ar to pagātnes autoru un domātāju. Tomass Mūrs, viņš vēl ar vienu dažas grāmatas ir ļoti interesantas, pēc tam vēl uzrakstījis, bet viens no viņa bestselleriem tā arī saucās Care of the Soul. Rūpes par dvēseli. Un mēs varam dažādu šo darbu vērtēt, bet viņš trāpa, manuprāt, vienā ļoti svarīgā punktā. Un viņš runā tieši par to, ka mūsdienās cilvēks ir pazaudējis šo kontaktu ar savu dzīvību. Ar to, kas īstenībā manai dzīvei piešķir garšu. Kas pa īstam mani sakustina, kas pa īstam mani, piedodiet par šo sentimentu, sasilde. Kas vispār piešķir visam to... Nevis to jēgu tādā nozīmē, ka tagad man būtu tur tagad jēga skaidra, teiksim, kāpēc šis kosmoss pastāv. Bet kas piešķir to smalko un ļoti vajadzīgo lietu, kā dēļ es saku, man gribas dzīvot, man gribas būt. Te ir kaut kas, kas man sasildi. Es atgriezīšos vēlreiz pie piemēra ar to māju, vai ne? Proti atgriežoties tai vietā, kas man ir nozīmīga. Tā vieta man atbild uz maniem jautājumiem. Vienā citā līmenī nekā gars. Gars arī atbild uz jautājumu. Gars arī atbild uz jautājumu, ko es šeit daru. Un kas ir mani uzdevumi. Un kas ir mani jēga. Skaidrs. Bet tajā brīdī, kad es esmu tur, kur es jūtos piederīgs, kur kaut kas aizskar manas stīgas, tanī brīdī man ir atbildes, kuras nav ar prātu, ar apziņu, bet lūk, caur dvēseles līmeni veidotas. Tātad rūpes par dvēseli Mūra izpratnē nozīmē, kā reizi savas dzīvības, savas ļoti konkrētās fizikālās un ne tikai fiziskās esamības novērtēšanu, un saudzēšanu, pabarošanu un attīstīšanu. Teikšu vēl vienkāršāk. Es domāju, mēs visi šodien esam ēduši vismaz vienu reizi, mēs esam savu ķermeni pabarojuši. Es pieņemu, ka lielākā daļa no mums mēs esam pabarojuši arī savu garu. Un ja es jums, piemēram, pajautātu, nezinu, kaut kādus tādus kontroli jautājumus par to, kas cilvēkam jādara, kas ir labs un kas nav labs, un kad jūs dzirdējāt pēdējo reizi kādu sprediķi vai lasījāt kādu gudu grāmatu, jūs noteikti varētu atbildēt man uz šiem jautājumiem. Es domāju, ka mums ir pilna galva ar garu jautājumu. Bet vai mēs esam paēdinājuši savu dvēseli? Varbūt, ka jūs esat, un tad labprāt jums būtu jādalās
ar to, kā jūs to darat, jo vismaz man tas ir vienmēr interesants jautājums bijis. Bet es domāju, ka liela daļa no mums to nemākam. Mēs pat nezinām, ka tāda lieta ir vajadzīga. Ka mūsos ir kaut kas, kas pārtiek tikai un vienīgi no šādām dziļām, tiešām attiecībām. Ka mūsos ir kaut kas, kas veidojās tikai caur iespaidiem, kurus mēs pamanam, sajūtam un tā tālāk. Dvēsele barojas no kontakta ar citām dvēselēm. Dvēsele barojas caur tādām lietām kā mākslu, literatūru, mūziku, tēliem, simboliem, manas pieminētajiem sapņiem, sajūtām, piedzīvojumiem. Tu, nezinu, nonāc kādā vietā, sajūti to, kas tas ir. Un tas tevi veido. Tu sajūties dzīvs. Tu sajūties kaut kādā ziņā vērtīgs. Kaut kādā ziņā manai dzīvei ir garša. Un tad, kad tas ir, es varu to enerģiju pēc tam pielikt visos tajos ļoti augstajos, skaistajos uzstādījumos. Tur cīnīties par taisnīgumu pasaulē un tā tālāk. Viss okay. Bet es gribu sacīt, ka tai dzīves garšai ir jābūt sajustai. Un tas vienmēr ir tāda, tā būs vienmēr tāda lieta, kur tādi ļoti kareivīgi, reliģiski, asketiski noskaņoti cilvēki. Jau šobrīd būtu gatavi man ķerties pie rīklas, es atvainojos par izteicienu, ka es vispār kaut ko tādu saku, jo viņi sacīja, tas viss ir muļķības. Cilvēkam vienkārši ir jādara tas, kas ir jādara. Askēze, kādas tur māksla, mūzika, vai ne, tas viss no velna. Piedodiet, vai ne, jāsēž, jālasa bībeli. Tas ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Un vispār pat bībeli tev nav jālasa. Tev jāklausās, ko tev saka par viņu. Un jāskait viens un tas pats. Es zinu, ka viņi nikna uz mani jau šobrīd, bet nu labi. Tāpēc, kad askēze ir forša lieta, bet viņa nesaprot, ka viņa cep un vāra uz uguns. Un, ja to uguni izslēgs, pāri paliks vienkārši deklarācijas un vienkārši kaut kādu uzstādījumu. Un to ir piedzīvojuši daudz cilvēki. Tai skaitā arī šie te ļoti bieži vien uz brīdi ļoti tādi aktīvie un pat fundamentālistiskie cilvēki, kuri saka, nu, mēs zinām, kas mums ir jādara un kā mums ir jādara. Viņi bieži vien piedzīvo, ka vienā brīdī tas viss tā kā iestrēkst sienā. Un tas ir ne tikai garīgiem cilvēkiem tā, tas ir tieši tāpat arī laicīgajā dzīvē. Un šovakar vēl viena versija par tādu visiem pazīstamu jēdzienu, mūsdien dzirdētu jēdzienu kā izdegšana vai šī te dīvainā depresija, kura ceļas nevis no kaut kādiem it kā objektīviem dzīves apstākļiem, bet drīzāk no tā, ka vienkārši cilvēks vienā brīdī vairs negrib neko no tā, ko viņš līdz šim ir darījis. Un pa daļai viena no versijām, kāpēc tas tā notiek, ir tieši tas, ka mēs nemākam parūpēties par to, kas notiek šajā dvēseles līmenī. Mums trūkst prieka dzīvot. Mums ir iemācīts, ka mēs nedrīkstam priecāties par dzīvi. Tas ir negarīgi, tas ir nepareizi. Mēs nedrīkstam kaut kādā ziņā baudīt lietas. Mums ir jābūt ārkārtīgi piesardzīgiem pret lietām. Un, piemēram, man šeit ir jāsaka, jums tas ir atkal cits temats, bet es nevaru to nepateikt pie izdevības. Piemēram, tad, kad mēs lasam par, teiksim, kristietības pirmajiem gadsimtiem, tur otrais, trešais, pat ceturtais gadsimts, un nemaz nerunāsim par vēl dažiem tālākajiem. Jūs noteikti esat daudz lasījuši un zināt, kā tur kristieši svajāja, un kā tad vienā brīdī Konstantīns tur deva viņiem brīvību, un tad nu, kristieši varēja beidzot uzelpot un tā tālāk. Bet tas, ko mēs daudz mazāk zinām, ir, kā tur kristieši savukārt tiklīdz viņi kļuva pie varas, viņi sāka vajāt visus citus. Daudzīt vienkārši statujām galvas nost, jaukt ārā pagānu tempļus, vai ne, viss šī te bezdievība, viss šis te ārprāts nodedzināja bibliotēkas, iznīcināja praktiski neskaitāmas mākslas vērtības. Uzskatīdami, kāpēc? Uzskatīdami, ka viss, kas nav tas, ko es šobrīd uzskatu par pareizi, ir no velna. Dēmoni ir visapkārt.
Tur man ir jāiet uz to templu un jārauj viņam jumts nost, tāpēc, ka tur mošķi dzīvo. Un mūsdienās ir ļoti līdzīgi. Ļoti daudz garīguma praktizētāji, viņi kaut kādā ziņā vai reliģijas sludinātāji, viņi dzen mūs tādā šaurā bezizejā, sacīdami, ka ir vai nu Dievs, vai nu velns, un velns ir visapkārt, un viss ir slikti, tu tikai nelasi, tu tikai neskaties, tu tikai neej uz teātri, tu tikai nedari neko, kā tik tev kaut kas slikts nepaliek. Un beigās nelasi arī grāmatas un neej uz universitāti mācīties, jo arī tas ir slikti, tu vēl pazaudēsi savu ticību, ja tu iestāsies nepareizajā fakultātē un tā tālāk. Un tas nozīmē, draugi, ka mēs atkal esam vienās ļoti lielās problēmās. Mēs līdzīgi kā tajos aizvadītajos gadsimtos un laikos no kristietības, kura vēlāk, protams, saprata savus kļūdas un vienā brīdī mēģināja tur daudz ko saglābt un teiksim, saglabāt no tā visu. Mēs atkal ejam tādā mazliet tādā diezgan tumšā periodā iekšā, kur kristietība sāk uzskatīt sevi par tādu spēku, kurai bez maz vai tagad ir jāierobežo viss, kas nav mūsu. Un tas ir bīstams ceļš. Tāpēc, kā mūsu cilvēciskā daba prasa respektēt ne tikai garīgos augstos līmeņus, bet arī to, ka mēs esam dzīves būtnes. Un mums ir nepieciešams šo mūsu dzīvi nodzīvot. Un ja mēs gribam viņu nodzīvot, tad mums ir jādomā ne tikai par savu miesu, ne tikai par savu garu šajā gleznā. Gars nozīmē to uzstādījumu, kā lietām jābūt. Bet tas prasa rūpēties par to, lai mēs katrs justos dzīvi un lai mēs būtu pabarojuši savu dvēseli ar kaut ko, kas ir vērtīgs un labs. Un es uzdrošinos sacīt, ka daudzas garīgās sistēmas mūsdienās piedzīvo lielu krīzi un savā ziņā nedarbojas tieši tāpēc, ka šis dvēseles līmenis paliek neapkopts. Lūk, mēs aizējam uz dievnamu, uz baznīcu, mēs dzirdam sprediķi par to, kā pasauli pagrimusi un cik briesmīgi ir slikt viena vai otra cilvēka kategorija un kā tas nu tiešām ir grēks, neskatoties uz visiem mēģinājumiem parādīt, ka principā tas nav nekas īpaši atšķirīgs no vispārējā. Mēs to noklausamies. Bet jautājums ir, kas mūs sakustina un vai mūs kaut kas sakustina. Un tie spārni vai tie virzieni, kuri ir iemācījušies vai mācās šo dvēseles līmeni kustināt, ir ar daudz lielāku spēku apveltīti nekā tie, kuri vienkārši runā šīs abstraktās, bieži vien ļoti teorētiskās un no dzīves tālās lietas. Tāpēc esiet ļoti, ļoti vērīgi un uzmanīgi. Mums ir jārūpējis arī par savu dvēseli, ne tikai garu, ne tikai miesu, bet arī dvēseli. Arī to, lai mana emocionālā pasaule būtu dzīva. Un ja jūs esat dzirdējuši iedzienu emocionālā inteliģence, un es saprotu, ka pavisam nesen arī šeit, mums bija viens seminārs veltīts tam, es diemžēl nebija klāt, nemāku spriest par to, kas tur notika. Ceru, ka bija labi, bet... No manas skatu punkta, emocionālā inteliģence nav jautājums par tehniku. Emocionālā inteliģence faktiski ir mūsdienīgs mēģinājums pateikt, ka mums visiem ir vajadzīgs dvēselisks kontakts ar otru cilvēku. Un jūs ļoti labi zinat, ka var gadīties tā, ka cilvēks kaut kā tur mākslīgi šūpo emocijas. Nu, teiksim, es pazīstu dažus cilvēkus, kas, teiksim, pavada mūžībā, nu tā profesionāli pavada mūžībā citus un tā. Un tad viņi tā runā. Nu tā runā, ka vajadzētu, nu, dvēselē pa muti kāpt ārā. Un dažkārt kāpi tāpēc, bet kāpi tāpēc, ka tāpat jau kāpi. Nu, zin kā, nu, cilvēki taču ir tāpat jau tur līdz sirdziļumiem satriekti par to, kas notiek. Un līdz ar to, ja tu tur vēl uzliec kaut ko virs un tā. Bet es zinu šo stilu. Es zinu šo stilu, kā tas ir, ka tu mākslīgi šūpo emocijas. Un ir kāds cits gadījums, un es domāju, jūs visi to pazīstat, kādi citi gadījumi, kad cilvēks pasaka kaut ko absolūti it kā vienkāršu, absolūti neeksaltēti, netaisot no tā neziko. Un tas vienkārši trāpa. Tajā ir kaut kas, kas trāpa to manu dvēseles līmeni.
Te nav gudras pamācības, te nav stāsts par to, ka es tagad saprotu kaut ko, vai zinu kaut ko, vai iešu un darīšu kaut ko, bet te kaut kas trāpa to, ka es esmu cilvēks. Un tas bieži vien ir saistīts ar pavisam vienkāršām cilvēcīgām pieredzēm un sajūtām. Es vienkārši sajūtu, ir otrs dzīves cilvēks. Un ar to pietiek, lai kaut kas sakustētos un atdzīvotos arī mani. Tad lūk, emocionāla inteliģence patiesībā ir šī dvēseles inteliģence. Šī prasme no dvēseles uz dvēseli runāt. Un lai tu to varētu darīt, tev pašam tas ir jāattīst sevi. Tev pašam ir tas līmenis vispār jāsajūt, jāpiedzīvo. Un es šeit stāvu nevis kā tāds, kurš to māk ļoti labi vienmēr, bet kā tāds, kurš grib to mācīties. Un es uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgi. Es uzskatu, ka kaut vai tanī mirklī, ka tu vispār to tā piemini un pacel savā apziņā, tas jau ir milzīgs sasniegums, ka tu saproti, kas ir tas, kas tev patiesībā trūkst. Šīs dzīvās lietas. Un es atgriežos vēlreiz pie tā piemēra par māju vai kaut kādu priekšmetu, kas tev ir mīļš. Zinat, kādreiz cilvēkiem bija ļoti raksturīgi tur bez mazai no paudzes paudzē nodot kaut kādas tur rotas lietas vai kaut kādu tur pulksteni vecu vai vēl kaut ko vai ne. Tas asociējās ar visu to dzimtas vēsturi un tā tālāk. Mūsdienās mums tas liekas sentimentāli, tas viss nav vajadzīgs, vai ne, mēs tur izmetam ārā, mēs taču varam nopiet pulksteni, vai ne, stacijas tajā tunelī mierīgi, vai ne, un tā. Vai es jau nevaru, bet nu labi. Un mēs saprotam to, ka viss taču ir tik vienkārši. Un vienā brīdī tu saproti, es te sēžu savā istabā, man viss ir skaidrs. Man vēdres ir pilns ar pusfabrikātiem. Bet dzīve nav. Vienkārši nav. Kāpēc nav? Tāpēc, ka ļoti bezpersoniski. Jeb bezdvēseliski. Kaut kādā ziņā nav šis līmenis, kurā mēs saskartos kā dzīvi ar dzīviem. Un par to, kā tas notiek, parunāsim nākamreiz. Tas tā kā filmās, vai ne? Turpinājums sakos. Bet šovakar gribēju vienkārši pacelt jūs apziņā to, un ja jums ir interesi, tiešām pievērsiet uzmanību šim autoram Tomas Mūrs. Protams, viņu var dažādi vērtēt, un viņš ir īpatnējs vīrs ar savām īpatnējiem uzskatiem. Bet tā problēma, ko viņš ir pacēlis, manuprāt, ir ļoti nozīmīga, un es nākamajā reizē mēģināšu jums pastāstīt kaut kādas idejas par to, kā tad šīs rūpes par dvēseli tīri praktiski var notikt. Bet varbūt ir kādi jautājumi pie tā, ko šovakar teicu. Jebkas, kas jums liekas svarīgs. Droši. Jā, droši. Es, tas tā ir. Tas tā, diemžēl, ir. Tas ir tas pats, kas ir ar šo manis jau pieminēto emocionālo inteliģenci kā tādu. Proti, respektīvi, tanī brīdī, kad tu atveries, kā jūs pareizi sakat, tanī brīdī, kad jūs tā kā pilēžat sevi, ļaujat, kā lai pasaka, tai savai dzīvības stīgai, tā kā pietuvoties un tā kā viņu parādīt un ļaut citiem viņu ietekmēt un atsadzat viņu, viņa ir arī ārkārtīgi sāpīga. Jo, protams, ja, piemēram, iedomājieties, jums ir kaut kāds intelektuāls tur konstrukts galvā. Un viens cilvēks atnāk un saka, tā tu neiet kopā koncepts A ar konceptu B. Tas ir bišķi nepatīkami, tu tur sēdi vakarā domā, kāpēc tā tur neiet kopā un tā tālāk, bet tas nav nekas eksistenciāls. Bet tu iedomājieties, tas ir tā kā, jūs pieminējāt bērnību, tas tā kā, piemēram, tu atnes kādam cilvēkam, teiksim, tur ir kaut kāda lietiņa, kas kaut kāda iemesla dēļ tevi svarīga, kas tev liekas skaista. Vai kaut kādu vērtīgu, un tu saki, tas ir tas.
Tas sots uz vīgas, tas ir pa... Vai ne? Vai saplēšu? Tanī brīdī tu tiec trāpīts tajā dvēseles līmenī. Un tas, ko es jums šovakar mēģināju pateikt, ir, ka, ja dvēseles līmenī tev trāpa, tas ir nesalīdzināms sāpīgāk. Nekā, ja tev trāpa pa pirkstu, tas, protams, nepatīkam, bet nesalīdzinām mazāk, nekā, ja tev trāpa. Un tas stāsts ir par to, ka mēs, protams, dzīvojam tādā neveselīgā klimatā, iemesls, kā dēļ mēs smejamies par to, ka kāds atļaujas būt, kā mēs sakam, sentimentāls, vai kaut kādā ziņā, nu, tur kaut kāds, tur padaudz, tur nezi kāds. Iemesls, kā dēļ mēs smejamies, ir tas, ka mēs paši esam faktiski ļoti nocietināti. Un kaut kādā ziņā tā ir aizsaga reakcija. Tāpēc mans ieteikums ir tāds, nekad, vismaz šobrīd jūs apstākļos izņemot, ja jūs jūtaties ļoti pārliecinoši un jums ir ļoti, teiksim, pozitīva auditorija, nekad nevajadzētu to darīt ļoti lielā cilvēku pulkā. Jums ir gandrīz ļoti liels iespējas, ka jūs trāpīsiet uz kādu, kas mēģinās aizsargāties, noniecinot to, ko jūs sakat vai darat. Faktiski tikai personiskā līmenī tas var notikt. Bet vēl ko es varu pateikt, ir tas, ka mums pakāpeniski sevi ir jāveido veselīga pašapziņa un pašizjūta attiecībā par to, ka mani dvēseles pārdzīvojumi ir visnotaļ pietiekami vērtīgi un nozīmīgi, eventuāli nozīmīgāki manā dzīvē par daudz ko citu, lai neteiktu pilnīgi visu citu. Un tāpēc no vienas man ir jābūt uzmanīgam, kam es dāvinu šo dāvanu, bet no vēl citas puses, man ir vienmēr jāsaprot, ka, ja kāds to nenovērtē, tad tā ir viņa vai viņas nabadzības un tukšības pazīme. Un kaut kādā ziņā man jābūt pietiekam lepnam par to, ko es sevi nesu. Un kaut kādā ziņā man jāsaprot, tas ir tā vērts, lai nevienam neļautu, vismaz manās acīs, radīt šaubas par to, ka tas ir vērtīgi. Un tāpēc es jums piekrītu, ka mūsdienu pasaulē tas ir grūti. Mēs kaut kādu iemeslu dēļ, kopš bērnības, starp citu, tieši tā, kā jūs sakat, kopš skolas laikiem, esam iemācīti par šīm lietām nerunāt vai kaut kādā ziņā viņas tā kā turēt pie sevis ļoti bieži. Un tad mēs izaugam lielu cilvēku un mēs esam reāli drausmīgi vientulīgi. Un ja mēs esam drausmīgi vientulīgi, tad mēs esam reāli trauksmaini, depresīvi, un beigās mums ir visi iespējami traucējumi. Tāpēc, ja par dvēseli mēs nerūpējamies, un ja mēs neveidojam kontekstus, kuros mēs varam šos jautājumus kaut kādā veidā risināt, tas nenozīmē, ka mēs šo jautājumu esam nobīdījuši malā, tas nozīmē, ka viņš atgriezīsies pie mums atpakaļ ļoti nejauku simptomu un problēmu veidā. Jā? Protams. Neapšaubām, dvēsele nav ķermens. Un tas nozīmē, ka ne jau tieši tā, kā jūs sakat, tā lieta, ja, teiksim, atnāks cilvēks, kuram tas neko nenozīmē. Viņš teiks, nu, kaut kāds metāla gabals, nu, kaut kāds, tur mēs varētu no viņa izzāģēt kaut ko labāku. Jo lieta, protams, viena pati kā tāda bieži vien nenes visu to spēku, ko nes dvēseli. Tā pašā laikā viņi vienmēr ir cieši saistīti, jo, ja tā lieta nebūs, tad stāsts vien viņš sāka pamazām vējoties, izgaist. Un vēl, kas ir interesanti, ir dažas lietas, kuras, ja vien mums būtu pietiekama vērība, ja mēs būtu vienkārši pietiekami uzmanīgi pret šo, ka mūsu dzīvē notiek kaut kas unikāls un konkrēts vienmēr, ir lietas, kuras, nu, kā lai pasaka, nu, tu uz viņām paskatoties vien saproti, ka tas ir tomēr kaut kas īpašs. Es šeit, piemēram, man nāk prātā tās pašas ikonas vai gleznas, vienalga, kas tas arī būtu, nu, tu tā kā, no vienas puses tu varbūt nezini, tur nav nekāda it kā stāsta, nu, varbūt uzreiz tev līdzi, bet tu vienkārši jau novērojot to lietu, tu redzi, tas ir kaut kas īpašs, tajā ir kaut kāds noslēpums, vai ne, un tas tev uzrunā. Un tas ir tas interesantais, ka tā ir tāda saudavīga miedarbība starp cilvēka dvēseli un nedzīvo dabu un dzīvo dabu un tā tālāk un tā joprojām, un tas ir tas, kas mūs dara dzīvus.
Ja? Bet, protams, jebkura šāda lieta automātiski padara mūs ievainojams. Jā, neapšaubām. Nevis atdzīvinam. Nu jā, bet nu priekš sevis atdzīvinam. Tas labs formulējums. Neapšaubām. Man tas gredzens nozīmē kaut ko citu. Man tā figūriņa nozīmē kaut ko citu. Man šī nelielā bildīte nozīmē kaut ko citu nekā visai pārējai pasaulē. Un priekš manis tas ir kaut kas nozīmīgs un svarīgs. Un tu vari pasmieties par mani. Tu vari teikt, ka nezinu, tas jau nav nekas nav. Bet tad ir tā. Vainu. Tu vienkārši esi nejauks tādā ziņā, ka tev pašam arī ir tādas lietas, bet tu vienkārši nenovērtē, ka man tā ir šī lieta. Un tad tu esi vienkārši ļauns kaut kādā ziņā, vardarbīgs pret mani. Vai otrs variants ir, ka tev patiešām nav tādu lietu, kas ir maz ticams, bet tad tava dzīve, es varu šeit stāvot samērā droši garantēt, tava dzīve ir ļoti tehnizēta un agri vai vēlu, viens no viņas galvenajiem komponentiem, kas īstenībā tavu dzīvi padara par dzīvošanas vērtu, izsīkst. Tāpēc, ka cilvēks ir būtne, kas nāk no dzīvās dabas un kuram ir vajadzīga šīta dvēsela, šīta dzīvība. Un paskatieties uz mūsu baznīcu vai paskatieties uz jebkuru citu baznīcu, ko senie cilvēki cēla. Vajag uzcelt baznīcu. Nu ko? Četras sienas, viena priekšā, viena aizmugurē, divas sānos, uzliekam jumtu virsū, A, kas jums pavaina? Normāli baznīca. Ejam iekšā, daram, ko gribam. Svinam, dievkalpojam, vēl kaut ko, vai ne? Pagaid. Nē, viņi tur taisīs kultūras un vēl kaut ko, un tur katrs līkumiņš, un skaties, kāds rokturis, un skaties, kāds tur vēl kaut kāds ķiņķēziņš pie sienas pielikts, un tā tālāk. Nu, jā, ne, viņiem nebija ko darīt. Viņi tur vienkārši, vai ne, aiz neko darīt, viņi to visu to darīja, vai ne? Nu, nē, viņiem bija ko darīt no rīta līdz vakaram. Viņi bija reāli vairāk varbūt strādāja nekā mēs. Bet viņi juta, ka tikai tad, kad es būšu pielicis savu vērību un savu uzmanību un padarīs to vietu īpašu, ar laiku tur veidosies šīs īpašās attiecības. Ar laiku tur ieejot, es jutīšos, ka es esmu mājās, savās garīgajās mājās. Es esmu vietā, kas mani uzrunā. Ne? Un tāpēc, jā, tā ir tāda bieži vien aizmirsta māksla, kurai mēs, jā, šodienas pasaulē nepievēršam uzmanību. Ir kauns no dvēseles. Taisnība. Bieži vien cilvēki jūtās neērti. Piemēram, ir īpaši jau nu, tur vīrieši, bet ne tikai. Ne tikai, mūsdienās ne tikai. Nu kā tad es tagad tā, vai ne? Tāds sentiments. Es tu tā iebāžu, vai ne? Nevienam nerādu. Bet starp citu. Tas varbūt arī labi, ka es nevienam nerādu, jo kaut kādā ziņā tas tad ir mans un privāts, un tas ir ok. Tikai svarīgi būtu pamanīt to, ka tas tā notiek, tieši tāpēc, lai mēs nebūtu tā, kā jūs te raksturojat to, tādi, kas bradā pāri tām dvēselēm citos. Un saka, mums jau nevajag neko. Mēs te mācīsimies dzīvot bez lietām, bez atmiņām, bez nekā, vai ne? Nē. Meditēsim.